Labrīt, labdien, labvakar. Lai kur jūs arī būtu un ko jūs tagad darītu, esat sveicināti atpakaļ podkastā Viesistaba. Ar jums neviens cits kā Rauls Gaušanis pie mikrofona un Deivids aiz visām tehniskajām lietām un sistēmām, vadiem un visu pārējā. Paldies tev, Deivid, kad varam šo te veidot saturu un esi mums liels atbalsts. Šodien pie mums ir kāds viesis. Kā lai noraksturo šo viesi? Es varētu teikt tā. Piedzīvo un izdzīvo ļoti, ļoti krāsainu dzīvi, ļoti interesantu, manuprāt, dzīvi. Un arī ar to nebaidās dalīties sociālos tīklos, dalīties ar citiem. Noteikti, ka šis viesis vairāk mācies par sevi pastāstīt un mācies sevi iepazīstināt un visā citādi raksturot sevi. Tā ir neviena cita kā Diana Kubasova. Čau, Diana! Čau, čau, Ralfiņ! Milzīgs paldies, ka sveicināji mani šeit. Man ir ļoti liels prieks būt. Kaut arī mēs ilgi plānojām, beidzot šis lielais notikums ir noticis, es esmu šeit, un jā, par to man ir ļoti liels prieks. Man sevi vienmēr, godīgi sakot, ir diezgan grūti noraksturot, un pirmais, kas man nāk prātā, laikam ir tā kā tāda multimākslinieca, jo man patīk darīt dažādas lietas, man patīk dažādās sfērās darboties, man ar vienu sfēru vienmēr ir garlaicīgi. Es par sevi, droši vien kā savu personību, vislabāk varētu noraksturot, es esmu iedvesmotāja. Es varbūt parunāsim par to vēlāk, es nezinu, kādi mūs ir šī podcasta plāni, bet varbūt varam pie tā atgriezties. Bet, protams, es esmu uzņēmēja, vadu dažādus kursus, tā kā līdz ar to varbūt varētu teikt arī skolotāja. Un vēl joprojām darbojos, protams, Instagram ir liela man dzīves sastāvdaļa, tas ir mans negluži biznesa, teikšu, bet tas ir mans dzīvesveids, mans hobijs. Un ceļoju pa pasauli, iedvesmojos, lai es varētu vairāk iedvesmot citus. Mm-hmm. Tik tiešām mēs daudz un dikti šo plānojām epizodi jau kopš vasaras sākuma, man tā šķiet. Un beidzot tas ir noticis. Paldies, ka ieradies. Prieks tiešām tev redzēt. Tieši šodien Deivids prasīja, tu vispār viņu pazīsti? Es saku, jā. Un tu sāku domāt, kādus gadus desmit. Vai ne? Nu, jā, nepat varbūt vēl ilgāk. Varbūt, ka pat ilgāk vēl, jā. Ļoti jā. Iespējams, jā. Tā kā... Bet es pat neatceros, kur mēs es satikāmies. Bet kaut man šķiet, tā... ka, protams, kur tu citur kaut kāds balītes, spiens, kaut kāds vecerīgs, gan jau, ka visticamāk. Varbūt draugi kaut tieši kas tam tā, līdzīgs draugi, viens draugi, kompānijas. Tā tālāk. Tā kā, jā, tā padās kā arī tavu māsu. Starp citu šautauts Simim ar sveicieniem lielajā notikumā. Mm-hmm. Super, super. Sekoju līdzi arī viņai un simtas beigais malac. Visu cieņu. Tā kā, vai ne? Sending love. Tā kā, jā, un tāpatās arī tev. Prieks redzēt tavus krāsainos piedzīvojumus un tavu dinamisko dzīvi. Tu noteikti nevar sūdzēties par garlaicību. Tu teici, ka tev ir garlaicība kaut kādās nišās, bet man šķiet, ka tev... Tu tik ļoti daudz ko dari un visu reizi un visu paspēji malac. Tev ir tāda enerģija neizsīkstoša. Jā, tur jau tā lieta, ka man ir garlaicīgi vienā jomā. Man, tā okay. kā, man vajag daudz iespaidus. Esmu tāds gan adrenalīna, tāds džankīs, gan iespaidu džankīs, gan arī... Jā, man patīk no dzīves tvert, cik vien daudz es varu un arī dalīties tajā, protams. Ok. Jautājums par to, uzreiz tam mēs varam ķerties klāt, tu teici, mēģini tvert no dzīves, cik vien vari. Šis vienmēr man tāds jautājums gan vairāk otrajā daļā, jo pirmajā mēs vairāk runājam par to redzamo pusi, par to, ko redz cilvēki Instagramā, kas ir tavs amats un tā tālāk, un otrā puse ir vairāk tā garīga un ezotēriskā. Tad šis jautājums varētu būt tāds, vai var vairāk notvert, nekā tu tver? Kā tevi sajūta? Vai es varētu notvert? Jā. Vai es varētu vairāk notvert? Es mācos paspēt vairāk, es mācos spēt vairāk. Un es zinu savu potenciālu, kurš ir lielāks nekā es šobrīd daru. Es varu vēl vairāk, es to zinu. Mm-hmm. Kas ir gan plus, gan mīnus, jo dažreiz es sevim dusmojos. Ļoti, protams, jā. Protams, un jā. Pats sev esmu vislielākais kritiķis, un tad jau arī, jā, tas ir... Un kad neesi īsti mierā ar to, kas ir, vienmēr vajag vairāk līdz ar to. Jā, es zinu, ka es varu vairāk, un es gribu vairāk, un es darīšu vairāk. Un tev arī būs noteikti vairāk, par to es esmu pārliecināts. Mēs par to nešaubamies. Kas tu gribēji būt, kad tu biji maziņa? Ai.
viskaut kas, visur būt, jā? Nē, tieši man nebija tāda kaut kāda milzīga sapņa, man patika gatavot ēst. Man abi vecāki bija pavāri un vecmama konditors, līdz ar to es jā, gribēju būt pa pavāru, man ļoti patika rosīties virtuvē un vēl joprojām patīk. Un tu arī to dari? Bērnības sapna principā pēc es īdējus, esmu jā, piepildījusi, kaut arī īstenībā diezgan nesen to esmu tā. Profesionālāk, tā teiksim, esmu sākusi to darīt un rādīt citiem un nestu to uz āru. Tā vienmēr tas bija mans mājās hobijs gatavot priekš sevs un draugiem, kas man vienmēr ir bijis ļoti, ļoti svarīgi. Tas man bija tāds bērnības sapnis, bērnības sapņus, es nezinu, īstenībā es gribēju būt par skolotāju, man tikko īstenībā pielica. Lielisku un to reizi skolotāju savās jau pasniedzēju iedusmotāju. Jā, jo es par to nekad nebiju tā īsti domājis, es īstenībā sevi šodien pirmo reizi nosaucu par skolotāju, bet nu tā ir, es mācu, kaut ko dalos, kaut arī man vairāk liktos, ka es vienkārši dalos ar savu pieredzi, bet īstenībā, lai būtu par skolotāju un kaut ko mācītu, mēs katrs varam kaut ko mācīt. Jo daudzi no tā baidās, viņam šķiet, ka viņi jau nezin pietiekami, bet mēs nekad nezināsim visu uz pasaules. Neviens, nevienā sfērā, es nezinu, zinātnē, ne matemātikā, jebkurā sfērā, neviens nekad nezinās visu. Mēs zinām, kaut tāpat kā skolotāji, ir skolotāji bērndārsam, ir skolotāji pirmajai klasē, un ir skolotāji master's degree un tādā garā, vai ne? Līdz ar to mēs esam dažādi līmeņu skolotāji, un mēs vienmēr varam atrast kādu, kuram mēs varam iemācīt kaut ko, ko mēs zinām paši, savu pieredzi vai zināšanas. Līdz ar to mēs visi varam būt skolotāji, un visticamākais, mēs visi arī esam skolotāji. Un jā, atgriežoties pie savu bērnības sapņa, kaut kur aizplūdu vega garī, tad tas ir otrais mans bērnības sapnis, kurš man tika piepildīts, kuru es piepildīju, tā teiksim. Un viens tāds sapnis, kur es tā ļoti spilgti atceros, es gribēju būt par modeli un piedalīties skaistuma konkursos. Un to arī esmu piepildījusi. Un to es arī esmu piepildījusi. Un vēl joprojām piepildi? Un tā kā turpini? Nu, laikam to skaistuma konkursu. Nu, modeles karjera, tā teiksim, viņa diezgan šobrīd vijās tomēr cauri Instagramu. Ļoti daudz brendi, tik un tā es strādāju ar brendiem. Dažreiz ir tā, ka viņi tās fotogrāfijas pasūta tikai priekš sevis, bet lielākajā daļā tomēr viņi pasūta bildes, kuras viņi var izmantot savām kampaņām, reklāmām un tā tālāk, bet ar noteikumu, ka es arī viņas nopostoju savā Instagramā. Tā kā tas ir šobrīd īstenībā jebkurā, arī visur citur pasaulē, visām modeliem principā arī ir šī, ka modelis ir arī influenceris, teiksim tā. Līdz ar to vairāk, man šobrīd vairāk iet tieši caur Instagramu tas, bet jā, ar to bērnības to stāstu bija tāds mans sapnis, kur es atceros ar tādu skumju sirdi, teiksim tā, ka es raudāju, bija ļoti maziņa, tad vēl bija skatījos minimis konkursu televizorā rādīja, es ļoti gribēju piedalīties. Un, diemžēl, tajā dzīves posmā mani vecāki, mēs dzīvojam diezgan nabadzīgi. Un mamma teica, tas ļoti skaists konkurss, forši, bet mēs, diemžēl, esam tādā dzīves situācijā, ka mēs nevaram atļauties ne tev uztaisīt no sašut klētu, ne tevi aizvest uz pulciņiem un iemācīt tās dejas, un kas tur bija tās sagatavošanās, plus vēl tur ir dalības smags. Un man mamma, es atceros, kā es raudāju viņai, tas ir pilnīgi tā kā asaras acīs. Protams. Tā ir. Tad apskauma mamma teica, mēs nevaram to atļauties. Jā. Bet es izaugu un pati piepildīju to sapni. Nebija minimis, bet bija viss multiverse. Uzvaras. Tev vienkārši visums jau bija domājis, kāds minimis. Nebūs nekāds minimis. Klausies, Diāna, tev cits plāns ir. Man priekš tev cits plāns. Es tev iedošu Miss Universe. Kāds minimis. Un tieši caur to īstenībā man ļoti daudz kas dzīvē vijās un saistās tie lielākie panākumi. Man ir vai lielākais tāds... Tāds grūdienas tā, dzīvē ir bijis tad, kad ir iet grūti. Un no tā, piemēram, tad es atceros to mirkli tik spilgti, kā tas būtu bijis vakar, nevis pirms 25 gadiem. Vai ne? Kad mamma teica to, ka nav līdzekļu, mēs nevaram piepildīt. Tu šo sapni tev nevar piepildīt. Un tad par spīti visam man bija jāzina, tas jāaizdara. Un jā, man dzīvē tieši tā lielākie grūdieni bijuši caur tādiem grūtiem mirkļiem, vai kad man saka, es tu kaut ko nevari.
tev neizdosies. Precīzi, ja? Tur, man, man regulāri es varētu daudz tādus gadījumus teikt, man tur, kad es tādu watch me. Vai ne, tieši watch tā. Me. Vai ne, tāds savveids spītība arī ieslēdzās, protams, jā, un jā. Viss būs. Mm-hmm. Man patīk, kā viens viesis podcastā teica, ka tas ir tie brīži, kad, kad ir tie lielie pārbaudījumi, kuros mēs evolējam un attīstamies, ir tikai kritiens augšup. Jā, un atcerējos arī tādu vienu tādu punktu interesantu, kā dzīvē, kad man kāds izdara kaut ko pāri, tad es vienmēr esmu domājis nevis tā, nu tā pirmais, nu tā, tā doma, nu īpaši mazāk šajos gados, kad īsti nav tādi varbūt lieli pārdarītāji, bet tik un tā īpaši no bērnības, es atceros no pusauģa jaun, nu, tādiem jaunākiem gadiem, kad es, kad kāds man izdarīja kaut ko pāri, tādu, ko es varētu izdarīt sliktu, ko es varētu izdarīt sliktu. Kaut ko izdarīt pretī, vai ne? Jā, pretī varētu izdarīt kaut ko, un tad man tāda doma, bet nē, man nav nekas slikts jādara. Vissliktākais, ko es viņam varu izdarīt, ir parādīt. Ka tev izdosies. Tā, ka man izdosies. Un es parādīšu, un tad, tad vat, viņam tā kā no, skaudīs. Jā, jā, vai, nu, jā. Es parādīšu, tiks, labi, varu visu izdarīt, bet nu, tā kā pāri neko nedarīt, bet vienkārši pati būt labāk. Mm-hmm. Tas, ka tu esi cīnītāji, tas ir, tas ir redzams. Viss, ko tu dari, viss cieņi, viss cieņi. Kur tu radi to iedvesmu šiem visam? Tādu motivāciju, iedvesmu, spēku? Nu, noteikti, ka pirmkārt es teikšu, ka sevi iekšā. Tajā, ka es gribu daudz ko pieredzēt, redzēt, izdarīt, un tad, tad tā, tas spēks man ir iekšā, meditācijas noteikti, skatīšanās iekšā, savienošanās ar sevi, tas ir pirmais, un otrais tā noteikti būtu ceļošana, un trešais būtu iedvesmojoši cilvēki, draugi vai vienkārši paziņas iedvesmojoši cilvēki man apkārt. Runājot par meditācijām, tev ir sava, teiksim tā, grupa, superkomanda, tava... kā lai tu man noteikti izlabos, kā pareizi nosauk, bet tev ir tikai sava atbalsta komanda, kas, kas seko tev, skatās, piedalās, un tu viņus vādi cauri meditācijai, vādi cauri šim garīgajam ezotēriskam, teiksim, tā ceļojumam. Tu var par to varbūt vairāk pastāstīt. Jā, es varbūt stākšu no pašiem pirmsākumiem, kā es sāku vadīt kaut kādus, šādi, nu, kaut kādus kursus. Es biju Balī, iesprūdusi pandēmijas sākumā, ar... un sēdēs un palmas un meditēju, un, nu, apmēram, es nesaprotu, kas tagad man dzīvē notiek, tiešām man visi ienākuma avoti viens nedēļas laikā, nu, citiem cilvēkiem viens ienākuma avots, tāpēc vienmēr saka, ka vajag vairākus ienākuma avots, ja viens apstājās, tad lai ir pārējiem. Neliec ne, un... visu solis vienā grosiņā. Tieši tā, tieši tā, un jā. Man ir vairāki ienākuma avoti dažādās sfērās, un man tas, nu, varš patīk, un tas ir daudz drošāk nekā viens, bet tas bija... tā, ka man nu, daudziem tā noteikti arī bija, kad man visi ienākuma avoti, un vienā nedēļā tā kā nogriežas viens, nākamajā dienā otrs, trešais, ceturtais, viss tā kā apstājās vai iepauzējās. Un es tagad tajā Balī sēžu, un es domāju, bet nu kā, nu uzkrājumi man ir, bet uzkrājums man nepatīk tērēt, man viņus patīk ieguldīt. Un naudu, kas man nāk, kas man plūst, to es varu tērēt un atkal ieguldīt. Man nepatīk tērēt savus uzkrājumus, un līdz ar to es tādā situācijā, nē, man nepatīk, man jāsāk kaut kas domāt jauns, kaut, kas, kaut ko darīt, kāda jauna sfēra, kas tagad varētu būt, kas varētu iet, un apmēram sēdēt zem palmas un meditēju un domāju. Un tā, tā lielākā, un vispār sāku domāt par to, bija, protams, ka ļoti daudz laika, visi darbi apstājās, sāku domāt par to, kas tad vispār ir dzīves jēga, jo tā jau it kā, viss ir okay. Nu, zinu, tie ienākuma avoti, es zinu, ka viņi nopauzējās un atjaunosies, nu, pēc kāda mirklīša, tā kā es zinu, ka tie, nu, nekas jau nedomankrutēja, vienkārši tāds pauzītas, ir ja. Vienkārši situācija. Jā, jā un tad es domāju, nu, okay, ienākuma avoti, nu, tie tā kā ir un būs, bet ko es varētu darīt tādu, kas man nestu patiešām ļoti lielu prieku, gandarījumu, un lai es piepildītu sevi ne tikai ar finansēm, bet piepildītu sevi ar tiešām tādu augstāku gandarījumu, ar tādu augstāku piepildījumu. Pabarotu dvēseli, teiksim tā. Jā, un, mm-hmm. un man tomēr šķiet, ka katram mums dzīvē ir kaut kāds šis te, dzīves, augstākā dzīves sūtība, teiksim tā. Un, protams, ka nevienmēr tā ir kaut kāda, es nezinu, kļūt par garīgo skolotāju vai kļūt par, es nezinu, kaut ko tādu. Citiem tas var būt kļūt par mammu, citam tas var būt tiešām būt par labu, es nezinu, celtnieku vai apkopēju. Jums visiem vajadzīgs ir šīs profesijas un, nu, vienkārši jābūt labam savā sfērā un jābūt ar to harmonijā. Jāsaprot un jāgrib palīdzēt citiem cilvēkiem. Manuprāt, tā dzīves jēga ir tajā, ka mēs palīdzam citiem cilvēkiem. Tā, man liekas, ir tāda, nu, augstākā dzīves jēga.
Un es sēdēju un sāku domāt, ka, nu, kā tad, jā, kā tad, lai es sevi piepildu, nonācu pie šīs te apziņas un sāku domāt, kā tad es varu atdot, nu, dot pretī cilvēkiem. Un tad es, tā man sākās šis te ceļš uz to, ka man kaut kas ir jāmāca un kaut kas ir jādalās ar savām zināšanām, kuras esmu ieguvusi savas dzīves laikā. Un tad es Balī esot, sāku jautāt arī apkārtējiem, kuri man tā kā iedvesmoja, jā, tu varētu mācīt online. Un es saku, bet ko tad es varētu īsti mācīt? Kas varētu būt tāds, ar ko es varētu dalīties? Viņi saka, bet tu mūs iedvesmo. Tu katru rītu celies. Tu taisi dažādas prakses, tu veselīgi gatavo, tu mūs visus baro, tu meditē, tev, nu, ir ar ko dalīties, dalīties ar šiem te saviem... Ir materiāls, jā. Jā, saviem rīta rituāliem, dienas rituāliem, saviem enerģijas rituāliem. Un tad es sāku esot Balī izaicinājumu, uzreiz pirmo izaicinājumu, kurš aizgāja ļoti labi. Un es uz sitiem, es tagad esmu aizmirsos, pat cik tur meitenes piedalījās, man liekas, ko 5000 vai tik meitenes nepiedalījās, okay. vai 3000 okay. vai 5000, es aizmirsu, īstenībā jāapskatās. Okay. Piedalījās uzreiz tajā pirmajā bezmaksas, protams, izaicinājumā. Gribēju paskatīties, patestēt, kā tas ir. Vispār to sistēmu, teiksim tā, vispār to pašu jā, jūs profi nekad formātu. Nebija, jā, nekad neko tādu darījusi un sāku to taisīt un kā vairāk kā rituāls un iedvesmu, bet aizgāju uz to, ka meitenēm patīk tie rituāli, viņus grib, bet tās pašas meitenes, kuras vienreiz jau izietu to kursu, es devu viņām arī veselīgās receptes, viegli pagatavojums, ātri pagatavojums, garšīgs recepts. Un to, kā man labi divi vecāki pavāri, vecumam konditors, tad tas man tā kā rasinīs. Tad, jā, es sāku dalīties tām veselīgiem receptēm, meitenes iziet šo te kursu, es domāju, nu, būs nākamās, kas iet, bet tās pašas meitenes nāk atpakaļ, viņas saka, bet mēs gribam vēl, tot mums receptes, mēs gribam vēlreiz piedalīties, bet tot mums atkal jauns receptes. Ļoti labāk atgriezeniskā saita. Jā, un tad es sāku organizēt, un es gadu laikā uzorganizēju tādus 10 izaicinājumus, bet nedaudz sevi izsmēlu, jo tomēr bija jauns receptes, bet tik un tā tas bija tāds ar visiem tiem rītu rituāliem. Nu, nenāk, nav jau man katru reizi pilnīgi jauna rītu rituāli, kur viņi ir tie standartā tie ir. Un man tas gluži tā, nu, nedaudz tā kā apnika. Nu, man gribējās piepildīt savu vairāk un savu laiku, tērēt kaut kā tā, lai man būtu arī izaugsme. Un tad es atkal sāku domāt, ar ko tad es varētu dalīties, kā es varētu iedvesmot meitenes. Un es sāku domāt par to, ka es, nu, atkal apjautāju cilvēkus ar atgriezumu, ko saiti, ar ko es varētu dalīties. Man teica to, ka es meditēju, un man jau sāka, principā, tā kā nākt šīs meditācijas. Es sāku pati rakstīt meditācijas. Rakstīju viņus priekš sevis principā, jo man neapmierināja visas meditācijas, kas mums ir. Es gribēju konkrētas lietas, plus vēl latviešu valodā ir vieglāk saslēgties un savienoties ar to. Jo angļu valodā klausoties, lai arī angļu valoda man ir ļoti laba, vai krievu valodā, ir tomēr grūti saslēgties un tiešām tā dvēseliski sajust to visu teikto. Līdz ar to es sāku sarakstīt šīs meditācijas sev. Dalījos ar tuvajiem cilvēkiem un es arī dažiem tuvajiem cilvēkiem sarakstījuši meditācijas tieši viņu nepieciešamību vai tieši viņu kaut kādam konkrētajam mirklim, kam viņam ir tā nepieciešamība. Un jā, es sāku dalīties meditācijās. Man ir arī bezmaksas tāds izaicinājums, izvēlos sevi, self-love, kurš ir domāts, un man ļoti patīk iedvesmot arī meitenes bezmaksas, jo tiešām redzu šo atgriezumu, su ko saidi, cik daudz meitenes pazaudē sevi un nemīl sevi, pazaudē šo te rūpēšanos par sevi. Īpaši tad ja ļoti daudz jaunās māmiņas vai vienkārši sievietes, kuras ir iegrimušas ģimenē, vai arī ļoti daudz sievietes darboholiķis, kuras tikai strādā, un viņas aizmirst rūpēties par sevi, viņas ir iegrimušas darbā, un, nu, varbūt vēl arī ģimenē ir, un viss tas, un viņa noliek savu pēdējā vietā. Respektīvi dzīvo visu laiku vīrieši enerģijā, un jā. Nav tā sieviete iekšējā, jā. Nav harmonijā. Nu, jā, kaut arī varbūt, ka viņas rūpējas par bērniem un ģimeni, nu tā jā, ir... jā, protams, bet tas ir par maz un nav jā. Laika sev. Un... Jā, un tomēr vislabākā mamma tu vari būt un vislabākā sieva, ja tu rūpējies par sevi, ja mamma vai sieva ir laimīga, tad precīzi. Arī vīrs un bērni ir laimīgi. Precīzi. Savādāk, nu, tas tā nestrādā. Jā. Bērni nebūs līdz galam laimīgi, ja mamma nebūs laimīga. Precīzi. Līdz ar to sākumā jāsakārto ar sevi. Un šis bezmaksas izaicinājums ir 5 dienas, bet viņš man vienmēr izstiepjās. Es nevaru atradīties no mēdienēm. Es saku, vēl es jums iet dažkādas uzdevumas. Un tā, un tad, jā, tieši par mīlestību pret sevi, ka meitenes mācās iemīlēt sevi, būt
uz savas dzīves centrā, nevis kaut kur slēpties, būt kaut kādā stūrītī, bet savas dzīves centrā. Un ļoti daudzām notiek dažādas maģiskas lietas tiešām, kad viņi sāk likt sev pirmajā vietā, tad arī viss sāk veikties daudz labāk, darbā sāk veikties labāk, ģimenē viss, es nezinu, sakārtojās attiecības, bērni neslimo un tā tālāk. Līdz ar to tas ir tas pats pirmais solis. Mm-hmm. Un tālāk jau ir tas lielais meditācija izaicinājums, meditācija kurs, kuru es arī taisīju, es domāju, ka tās būs vienkārši meditācijas latviešu valodā, jo tādas gandrīz vai nav pieejamas Latvijā. Līdz ar to es taisīju kā meditāciju kursu, bet arī man viņš viss plūsmā aizplūda pilnīgi par kaut ko citu, ne gluži pilnīgi par kaut ko citu, bet es sapratu, ka meditācijas ir labas, bet ar meditācijām mēs bieži vien nevaram, ar meditācijām nav pietiekami. Ka mums vajag meditācijas kopā ar uzdevumiem. Ar praksiem. Jā, jo meditācijas, ok, mēs ļoti forši varam iet sevī dziļāk, attīstīt, uzzināt daudz ko, saslēgties, saprast tieši, ko mēs gribam, kā mums ir, kas mums varbūt tur izraisa stresu vai vēl nezin ko. Mēs varam ar sevi dziļāk saslēgties, bet pēc tam, lai to dzīvē izmantotu, mums tomēr vajag kaut kādas prakses. Līdz ar to pie šīm te meditācijām nāca klāt, pie katras meditācijas nāca ļoti spēcīga prakse. Dažreiz viņa ir jāpilda pirms meditācijas, dažreiz pēc, dažreiz abijādi. Mm-hmm. Un šīs te prakses, tiešām šie te uzdevumi, kopā ar meditāciju viņi strādā ļoti spēcīgi, un mēs tiešām varam savā dzīvē gan atrast kaut kādas tādas lietas, gan pieveikt dažādas, no dažādām pusēm, lielākajai daļai no mums ir dažādi bloki, dažādi aizspriedumi. Tāpat no bērnības mums nav naudas, nauda neaug kopos. Traumas visas un vispārējais, traumas, kas, ar kurām mēs cīnāmies, kas ir bērnības tieši tā. Jā, tieši tā, un ar šiem uzdevumiem mēs ejam un rokam dziļāk. Mm-hmm. Un ar meditāciju palīdzību mēs varam atslapt, saslēgties ar sevi un saprast dziļāk, vai arī tieši otrādāk izpildot šo uzdevumu, saprotot, kas mums ir par šiem to blokiem, un kas mums traucē dzīvē, meditācijā, mēs nu, tā kā ar speciālu tādu prakšu veidu, mēs varam tā kā meditācijā iedomājoties, palaižot, izstrādāt šīs lietas nevis tikai no prāta, bet tiešām no mūsu ķermeņa, no mūsu dvēseles, no mūsu sirds, to visu ārā, un pēc tam īstenībā notiek brīnumi. Precīzi. Man ļoti patīk īstenībā runājot arī par meditācijām, vispār par to garīgo ceļu, ka ļoti bieži tās bildes, kad kā izskatā, kā mums liekas, kas ir garīgais ezotērikas ceļš un kāda ir īstenība, ka cilvēkiem liekas, ka tas ir tur ir varavīgs, neviena raģi, viss ir skaisti, viss ir forši, bet īstenībā visas garīgais ceļš ir, jā, un tu skaties visu tos savus netīrums, kas ir iekšā un lēnām tīri, un tas process ir diezgan interesants un diezgan dziļš, un jo dziļāk to lieņot, tu vairāk saproti, cik daudz ir jātīra. Viss tas, kas ir sakrājies no bērnības, no attiecību traumām, no jebkā dzīvē. Lielākā daļa no mums aiziet šajos te sevis meklējumos un aiziet pie kaut kādām šīm garīgajām praksēm vai meditācijām, tiešām grib rakt sevi iekšā šos tu dēmonus ārā, teiksim, tieši kā visas bloks vai tā dēmoni. Tikai tad, kad viņiem ir no ļoti, ļoti sūdīgi, var tā teikt? Var tā teikt, nebūs pīvi, var tā teikt, pī, tikai ir tiešām sūdīgi, jo jā. Tām lietām mēs pieķeramies tad, kad tiešām viss ir slikti. Jā, jo ļoti daudz cilvēku izvēlās neapzinātības ceļu. Viņi izvēlās, es ar ļoti daudziem cilvēkiem esmu runājis, kuri saka, bet es negribu tur skatīties, es negribu rakt. Jā, viņi zina, ka tur ir netīrumi, viņi negribu. Tur ir netīrumi, tur ir krūti, tur ir sūdi, satvainojies, bet tur ir traki. Bet tas ir kā, es nezinu, kā... Ja mēs, mums leduskapī stāv vienā atvilknē, nu kaut kādi veci tomāti, ja, vai kaut kas, vai veca zivs. Precīzi. Mēs varam neskatīties viņu, bet viņi sākumā nesmirdēs. Jā. Viņa varbūt ir ļoti slēgta noslēgta šī atvilkne, bet nu, kaut kad mums būs viņā jāizskatās. Precīzi. Vienkārši vai mēs viņu laicīgi izņemsim ārā, kad viņi vēl nesmird un jau vecu izmetīsim, vai kad viņi ļoti sāks smirdēt, nu, mūsu dzīvē tas būs reāli sūdīgi, slikti, mēs būsim kaut kādā bedrē, un tikai tad, kad mūsu liktenes bieži vien nospiež mūsu ceļiem, tad mēs sākam meklēt sevi un meklēt šīs te visas dziļākās problēmas tikai tad. Bet tāpēc, protams, es iesaku visiem to nedarīt un negaidīt, kad mēs esam tīvs. Jo dzīve tādā neapzinātībā, kad mēs ignorējam visu, kas reāli notiek, un vienkārši ejam un varbūt ieslīgstam tieši darbos, rutīnā un baidamies paskatīties. Jo tā ir vieglāk, tieši tā. Mēs, jo mēs
mēs zinām, līdz vienam brīdim. Līdz vienam brīdim. Mēs nesam atbildīgi. Jo ka visus pilnīgi neapzināti dzīvojot, un mums bieži vien liktenis rāda kaut kādas zīmes. Mm-hmm. Un, kad tu izvēlies viņas neredzēt, tad no to liktenis, nezinu, Dievs vai vienalga, kas kam tic, nospiedīs tev uz ceļiem dzīve vienkārši. Pa durši dabūs, tas jā. Ir skaidrs. Un tad tu būsi spiests vai spiesta skatīties uz tiem saviem sūdiem, uz tiem to savu smirdīgo zīvi. Precīzi, ļoti labi. Tagad mēs teiksim smirdīgo zīvi, nevis sūdi. Jā. Būsim korekti. Bet man patīk, ka laikam tas Džejs Šetī, man liekas, bija to salīdzinājumu teicis, kas ir garīgais ceļš. Tas ir tad, kad tu pieeji pie spoguļa, kas ir noklāts ar netīrumiem un putekļiem. Tu viņam uzpūti virsū, tev visi tie putekļi un netīrumi ir sejā. Un tad lēnām tu viņus sāc tīrīt nos un tu sāc redzēt savu spoguli. Un tā tik tiešām ir, es arī varu teikt no savas personīgās pieredzes. Sāku. Vispār visas process nav viegls. Nu, nav viņš viegls, bet viņš ir to vērts. Jā, kad sāc tu to darīt un saņem tās likteņa dāvanas, tad tu jau vairs nevar savādāk. Tad tu zini, ka tā kā būs tā bedra. Savu veidu narkotika tāda jā, labā. Būs grūti, bet tad tu dabūsi dāvanu vienu. Mm-hmm. Un tad tu zini, ka pēc tās dāvanas, nu, tu esi saņēmi, mm-hmm. tu esi izstrādājis šo mm-hmm. kaut kādu bloku problēmu, būs nākamā bedra. Jā. Jā. Ja tu iesi tajā ceļā, tu vari izvēlēties iet pa to vieglo ceļu, kurā nav nevienas dāvanas. Mm-hmm. Tur būs viegli, mm-hmm. bet dāvanas nebūs. Mm-hmm. Līdz ar to, jā, es izvēlos iet pa tām bedrēm, pa tiem kalniem un lejām un saņem tās nenormāli skaistās dāvanas, nevis iet pa to pelēko, garlaicīgo, nezinu, neapzinātības ceļu. Mm-hmm. Diemžēl viss dzīvē ir ar samaksu, ja mēs kaut ko gribam, tad mums jāmaksā. Un es šeit nerunāju par naudu, šeit runāju par to smirdīgo dzīvi, jā. Par to visu. Tev kādreiz neatņemam dzīvu sastāvdaļu, un vēl joprojām es ļoti bieži redzu storijos, ir tavi suņi, dzīvnieku pasauli un vispārējais. Un šeit es gribēju uzdot tev tādu jautājumu provokatīvo. Ļoti bieži cilvēkiem jautā, kurš ir mīļākais tā kā vecāks mammai teica, un tad vienmēr ejo davai bez šiem jautājumiem. Kurš tev ir mīļākais suns no taviem visiem, kas jums ir? Jā, nu man personīgi pašai, diemžēl, šobrīd mans vienīgais sunītis nav. Ilgus gadus man bija, protams, neatņemama sastāvdaļa, bet pēdējos gados mana dzīve bijusi tik ļoti trakā ceļojumos un diemžēl dažās valstīs, kuras man ir pēdējā laikā iemīļotas, tā ir Dubai un tā ir Bali, tur ievest suņus nevar. Līdz ar to es ļoti okay. sapņoju un sūtu visumam zīmi par to un ziņu vēstuli, lai man atved un iedod man sunīti. Bet, diemžēl, nu, es nevaru nopirkt suni un tad pusgadu ar viņu tikties un otru pusgadu netikties. Protams, jā. Ar vienu kā iekšā, ar otrā ārā attiecībās tā nevar būt. Līdz ar to es gaidu, ka man dzīve varbūt tā nedaudz kaut kā nostabilizēsies. Nu, vai arī es vizualizēju to privāto lidmašīnu, kurā varēs sunīt. Un tad tu varēs darīt, ja kaut tu gribi tieši tā. Jā, būs. Jā. Jo savādāk, jā, bet vecāku mājās ir daudz. Un vismīļākais ir? Vismīļākais un Pablo Escobars. Pablo Escobars, viņš tikko vēl bija tavā storijā, es redzēju vakardien, pareizi atceros vakar. Jā. Sveicienes Pablo Escobaram. Šo mēs jautājumu esam noskaidrojuši vissvarīgākais jautājums visā podcastā. Labi, mēs tagad dosimies nelielā pauzītē un tūlīt būsim atpakaļ. Labi. Nu, ko sveicinājumu atpakaļ otrajā daļā. Paldies, vajadzēja atpūtināt mēli. Nedaudz vajadzēja padzerties, atpūsties. Okay. Kas ir tavs iekšējais kompas, kas tev ved pa dzīvi? Mans iekšējais kompas droši vien saslēgšanās ar sevi un ar savu dvēseli un ieklausīšanās sevi tieši caur meditācijām. Vai vienkārši tāda mini saslēgšanās ar sevi. Ar savu intuīciju, intuīcijas attīstīšanu un jā, es domāju, ka tas ir kompass, kas atrodas iekšā. Ja tu pirms tam ļoti interesanti pieskāries visuma zīmēm, ka tu jūti, ka es negribu teikt pareizi un nepareizi, bet ka tas ir tavs ceļš vai tas nav tavs ceļš vai tas būs, nu nav jau tāds short, ka arī dzīvē es arī nevaru tā teikt, bet nu, ka tas ir tas ceļš, kur tev vajadzētu, vairāk vajadzētu iet nekā mazāk vajadzētu iet. Kas ir tās zīmes tev? Ko tu redzi, kā tu jūti, ko tu saproti, jo šis ir izmēr ļoti bieži jautājums, kur man arī cilvēku uzdod, kā es varu noteikt kaut ko, vai šis ir autentisks ceļš vai tomēr mans prāt izdomās ceļš? Pirmkārt, saslēdzoties ar sevi tieši meditācijā vai arī nu, vairāk strādājot ar sevi, kad tu saproti, ka tu jau dzirdi to balsi, kura ir
no mūsu dvēseles un kur ir balss no ego vai no prāta, kur to liek kaut ko darīt. Tu dzirdi tās divas tā kā velniņu un eņģelīti uz pleciem. Un tu viņus sāc atpazīt, bet tikai cits jautājums, ka es domāju, ka es to daru un es domāju, ka jebkurš, kurš iet tādu apzinātības ceļu, ik pa laikam paklausi tomēr tam vēlniņam vai tam ego vai tam prātam. Un tu dzirdi, ka tā, tāpēc, kad vēseles balstiņa viņa ir klusāka. Un tu dažreiz izvēlies klausīties tajā. Tu nesaslēdzies ar viņu, tu viņā neieklausies, un tu izvēlies ieklausīties tajā ego balsī. Un tā ir mūsu izvēle, principā. Bet cita lieta, un, bet nevienmēr mēs varam ieklausīties, jo, protams, mums ir tik un tā tas dzīves skrējiens, visas lietas. Mēs nevaram sēdēt un visu dienu meditēt, vai ne? Vai tur, protams, jā. Es gribētu varbūt dzīvot tādu slow living, es arī labprāt, dzīvi, vai ne? Bet es nezinu, kad es to varēšu, kad es būšu apskatījusi tik daudz, kad es būšu nopelnījis pietiekam daudz naudas, es nezinu, kad es to varēšu tā kā sākt un tā lēnām, bet ir forši skriet un darīt visu, un tad tomēr atstāt laiku tam lēnijam, tam foršajam, tam baudīšanas procesam un visam pārējiem. Man liekas, tam ir jābūt balansā. Un droši vien, ka tajā pavisam lēnijā, tādā dzīvesveidā, kas tagad arī sāk modē ienākt tas slow living, es laikam nebūtu laimīga. Man vajag tomēr to dinamiskumu, man vajag to ātrumu, bet balansējot to visu. Un jā, es uzskatu, dažreiz mēs vienkārši neklausāmies tajā sirdsbalsī, bet tad no otras puses mēs tāpat skrienam, daram un neieklausāmies. Un nav jau laiks tiešām uz visu katru jautājumu pameditēt. Tāpēc es ļoti bieži dzīvē redzu dažādas zīmes. Lielākā zīme ir tad, kad ir daudz sakritības. Kad tu vien to pašu cilvēku, piemēram, redzi kaut kur, tad tu viņu redzi vēl kaut kur un vēl kaut kur. Tas nozīmē, ka tev ar to cilvēku visticamākais ir jāparunā, vai tev kaut kas ir kopīgs, nu tas cilvēks tev ir ievest dzīvē, lai tu viņu, lai kaut ko atklātu, kaut ko darītu. Un līdz ar to, jā, es bieži ir kaut kādas sakritības tādas, kuras, nu nav sakritības, tās ir zīmes. Un tieši šīs sakritības priekš manis ir vislielākās zīmes, piemēram, bija tāds gadījums, kad es, mana tā mācības stunda bija tāda, ka man ir jāņem iespējas, kamēr viņas ir karstas, jāņem pierādziņu, kamēr viņi ir karsti. Un es kaut kādas tās iespējas, man dot liknenes iespēju, un es viņu atlieku. Man dot kaut kādu iespēju, un es viņu atlieku. Un man bija viena diena, viens rīts, kad es no 9:00 līdz 12:00 saņēmu trīs šādas zīmes. Viena zīme, ka man tur nu, tāds sīkums, bet nu, kopumā tas saslēdzās, man tur izbeigusies dāvanu karta. Es tur atbildēju pavēlu uz epismu, zaudējusi to fantastisko darba lielo naudas iespēju. Un vēl trešā lieta, kur es arī esmu kaut ko nokavējis, daļa tā, ka es tā kā neņēmu šo pierādziņu, kamēr karsts. Un kad trīs tādas lietas notiek tā kā no 9:00 līdz 12:00, nevis tur ilgākā laika posmā. Cik ļoti koncentrēti vienā brīdī, tad vienā tā, laikā. Okay. Kaut kas man ar to ir jāsaprot. Kaut kas man ir jāsaprot, un liktenis man rāda un saka, nu, ja tu nesapratīsi tā vienkārši to, tad es tev izdarīšu kaut ko tādu, lai tu saproti. Un tad tā mācības un ir jāpaņem, jo savādāk mēs varam tiešām zaudēt kaut ko lielāku, kaut ko svarīgāku vēl dzīvē. Līdz ar to mums ar tādām atvērtām acīm ir jāskatās un jāanalizē tomēr viss, kas mums dzīvē notiek. Tu pieskāries sinhronitātēm un tas ir īstenībā baigais topiks, kas man arī ir ļoti daudz un dikti visur, kurus katru stūra ar cipariem, ar kaut kādiem, kaut vai pat ar kaut kādiem tekstiem, ko es dzirdu vienu dienu kāds pasaka, un pēc tam es nākamā dienā varbūt nezinu, lasu grāmatu un tieši tas pats kaut kāds teksts ir vai dzird dziesmā. To noteikti arī ir tādi. Ne tikai cilvēkiem, bet arī ar cipariem, ar kaut kādiem teikumiem, ar kaut kādiem vārdiem, visticamāk, vai ne? Ir. Es tagad tieši atcerējos arī, man pirms pāris mēnešiem bija tāda situācija, kad es pirmoreiz mūžā sāku klausīties vienu grāmatu, es aizmirsu pēkšņu autoru, Conversations with God. Donalds, kā viņam bija uzvārds, tiek neatceros. Es zinu par to, jā, ļoti laba grāmata. Jā, Valšu, viņam... Donalds Valšu. Jā. Un, sarunas ar biežu, jā, viņam vairākas šīs grāmatas. Es par viņu nekad nebiju dzīvē dzirdējusi. Un es sāku klausīties viņu audio grāmatu, un tad es eju tādā platformā Mindvalley kursus. Tur nopirkts no abonements, es laiku skatos viņu. Superīga aplikācija. Un es sāku, kaut kas laika man ieteica to grāmatu. Es ieteicu to grāmatu, viņu nolādēju, sāku klausīties. Pēkšņi nākamajā dienā es ieeju datorā, un man parādās Mindvalley viņa kursus. Es tādu, okay.
Un tajā pašā dienā es aizbraucu uz tirdzniecības centru, es biju Miami, es aizbraucu uz lielāko tirdzniecības centru. Un tur uz izkārtnes, un tagad tirpiņas iet. Kurš liek izkārtnes ar tā kā kvotiem? Jā. Ar citātiem tirdzniecības centrām. Jā. Tur ir reklāmas, nevis citāti. Un pēkšņi viņa citāts par to, ka visspēcīgākais, es aizmirstu precīzi, kā bija tā, tas tūpēm, citāts, jā. Bet visspēcīgākais, tā kā kaut kāds dzinējs, vai kā to nosaukt, ir pateicību uz priekšu. Kad mēs esam pateicīgi nevis par to, kas mums ir un kas mums vai kas mums bija. Par to, kas vēl būs. Bet par to, kas vēl būs. Un tas man tā saslēdzās, tajā tirdzniecības centrā gāja, un es vienkārši tāda apstājos. Un es biju šokā, vai arī pēc tam tas mēne vēl bija tajā vakarā, vai kaut kā tā tas viss bija. Bet zīme pēc zīmes. Un es tādu, man laikam tiešām ir tā kā jāiedziļinās tajā, ko viņš saka. Tas laikam ir ļoti svarīgi. Tā kā jā, man tādas sakritības kaut kādas dzīvē ir visu laiku, un es tam pievēršu uzmanību. Par Donaldu, ja es pareizi teikt atceros, es viņu pirmo reizi redzēju, dzirdēju, man šķiet, ka kaut 18. Gadā. Tāpēc es neatceros precīzi, kāds bija viņa stāsts, bet man liekas, ka viņš bija bezpajumtnieks. Un viņš, būdams bezpajumtnieks, sāka pierakstīt. Viņš, man liekas, bija aizgājis tik tālu, ka viņam jau tur sāka rādīties kaut kas. Un viņš bija pierakstījis tik tiešām sarunas ar Dievu, ko viņš kā bezpajumtnieks bija tā kā veicis. Es ar citu pilnīgi atnāca atmiņā, bija viņam viens stāsts tieši, kur viņš teica par to, kad kā vajadzētu rīkoties ar zagļiem. Tas bija viņa tāds tā kā arī stāsts kaut kur YouTube, es viņu kaut kad sen redzēju. Man liekas, ka viņam pat varbūt bija tā situācija, ka viņš bija restorānā bijis, un viņam atnāca, respektīvi viņš saprata to, ka viņam ir nozegts telefons vai kaut kas tam līdzības, kaut ko viņam nozega, un viņš to zagli pēc tam ārā tā kā satiek, un viņš nevis viņam nodara pāri, bet viņš viņam prasa, kad es no tevis nopirkšu to telefonu, tāpēc, ka man tur ļoti svarīga informācija ir iekšā. Šeit nav runa par naudu. Un kad par to, kad, kāpēc tu to izdarīji un kas tev iedošu to naudu, respektīvi, ka viņš viņam iedod tā kā otro ceri, nu tā kā otro iespēju, otro ceri. Viņš viņam ļoti, ļoti liela nauda bija nopirkt pats savu telefonu, ko pēc idejas cilvēks bija nozadzis. Ar domu tādu, ka sodot mēs nemācīsim cilvēku, mēs tieši pajautāsim, kāpēc tu viņu nozagi. Viņam tur bija stāsts, viņam vajadzēja pabarot ģimeni vai vēl kaut kas tur bija baigais tāds. Dziļais pasākums, un tiešām samaksāja dubultā, man šķiet, pat vēl tikai tāpēc, ka jāizzina, kāpēc cilvēki dara kaut kādas lietas. Protams, ir liels procents, kur dara tikai tāpēc, ka viņiem ir jādara, jo viņi negrib citādāk vai viņi nemāk citādāk, bet ļoti bieži pie sliktajiem darbiem ir aizmugurē kaut kāds stāsts, kāpēc cilvēks to dara. Es zinu ļoti daudz tāds stāsts. Jā. Un jā, Donalda sarunas ar Dievu ir baigi labais pasākums, to piekrīt. Ļoti interesants grāmatas. Es tieši laikam biju, vai palaidus garām, vai piemirsos to tieši viņa to homelessness, bet kaut ko es tādu atceros, es neatceros, kad viņš tieši viņas sāka rakstīt. Tās grāmatas jau ir ļoti senas, bet es atceros to, ka viņš savā jaunībā, bērnībā, viņš bija ļoti reliģios, vai nāca no ļoti reliģios ģimenes. Un principā tas ir tā kā, nu, nedaudz tā kā manas stāsts, kad bērnība arī es gan uz, arī pēc savas izvēles es gāju uz kristīgajām nometnēm, kristīgajiem pasākumiem, bībele, bībeles pasākumu vispārējais, un es arī es nokristījos otru reizi, jo pieaugušā principā vecumā es kaut ko 21 gadu vecumā laikam arī aizgāju un izvēlējos nokristīties vēlreiz. Un es gāju uz baznīcu, un es, nu, tā kā vēl, protams, ka nenoliecu uz baznīcu, es varētu teikt, ka es, nu, es ticu Dievam, un es eju to visu ceļu, bet varbūt, ka neuzskatu, ka jābūt ir tik striktam visam, kā tas Bībelē ir teikts, un mūsu laikiem tas gluži ne viss ir piemērots. Un tas arī tas Volša stāsts, ka viņš arī bija ļoti ticīgs, un tad sāka jautāt Dievam dažādas tādas mūsdienās aktuālākas tādas varbūt tēmas un jautājumus. Kā tad rīkoties, jo pasaule mainās tomēr un ir savādāk. Protams, ka ir kaut kādi pamata principi ir, bet mūsu pasaule ir modernāka un es domāju, ka mēs esam uz tādas atmošanās principā mirkļi, kad mēs kļūstam garīgāk, kad mēs kļūstam apzinātāki, kad mums tās varbūt kaut kādas klapes nokrīt no acīm, un mēs esam spējīgi redzēt vairāk un apzināties vairāk. Par šo es tev arī varu piekrist, jo man arī esmu dievticīgs vienmēr bijis, bet tad ir tā kā es ticu Dievam, kaut kas augstāks ir,
vai tas ir Dievs, man nav nejausmas, rokas radīja visu, bet iemesls, kāpēc es izvēlējos ezotēriku un tieši budismu, un arī netik strikti budismu, bet tieši to, jo man patīk, ka pats Buda saka, es neesmu Dievs, es esmu vienkārši tāds pats kā jūs visi, es mācos. Un mācot jūs, es mācos pats arī. Un reliģijā tas, kas man nepatīk, ir tas, ka ļoti bieži cilvēki iet un lūdz un neko nedara. Viņi paļaujās uz Dievu. Ezotērikā, budismā, hinduismā neviens nepaļaujās, teiksim tā. Varbūt teikt, man kāds labos no skatītājiem, klausītājiem, bet vismaz arī es kā izprotu budismu, tev pašam jāiet un jādara ir. Neviens nenāks un tavā vietā neizdarīs. Un tādā, kas man vēl, teiksim, domāšanā ir mainījies, varbūt ir tas, man ļoti nepatīk tāda kaut kāda kategorismas un cilvēka tāda, nu, tāda iebiedēšana un tāda, nu, ka baidies no Dieva vārda, no soda, jo mūsu šajā te ezotēriskajā, tā teiksim, jā, izpratnē ir tā, ka tu vari pieļaut kļūdas. Kļūdas ir pat labas, tev vajag iet un vajag mācīties. Kļūdas ir process. Jā, no kļūdām mēs mācāmies, nevis par to, ka nu, par kļūdām mūs sodīs tagad smagi un mūsu liktenis ir nolemts un mēs tagad būsim mocekļi. Jā. Tad tas man ir tā nedaudz pamanījies. Var tikai tev piekrist tieši tā. Tik tiešām reliģija māca nekļūdīties, nedodies, tu kļūdīsies tev. Dabūs pa dibēnu, sodīs. Un es atzos, kaut kas man diezgan sen teica, es biju diezgan maziņš vēl, ka man teica, Dievs nesod. Un tas arī tāds interpretējums ir atkal, ja tu esi vienmēr mācīts, ka Dievs soda, un tad kāds māca tev, ka Dievs nesod. Bet beigās atslēgas esam mēs paši. Jā. Viss atbildes mums ir iekšā, tikai jāmāk paskatīties, un vai mēs to gribam. Bet skaidrs, ka tur ir ļoti daudz arī beigtas vecas zīves, diemžēl pa vidu visam līdz tajā atslēgai. Kā tu jūties un kā tu redzi vienādos ciparus, runājot par sinhronitātēm? Kā tu to dari? Jo ļoti daudz ir veidi, varianti, kā to lasīt un kā to redzēt, kā to interpretēt. Kā tu interpretē vienādos ciparus? Es īpaši nav tā, ka es ļoti, ļoti lielu uzmanību tam pievēršu. Man liekas, ka jā, ar forši to redzēt ļoti interesanti. Man liekas, ka varbūt tā ir kaut kāda tā kā apstiprinājums kaut kam vai kaut kāda zīme, bet priekš manis tas nav kaut kas tāds ļoti, ļoti svarīgs, ko es ļoti ievēroju. Kā ar tevi pastāst man? Paldies, jā. Man tā, ka es vienu brīdi to šausmīgi pētīju un skatījos un googlēju visas cipars un lasīju fórumus un viss sākās ar 11.11, protams. Right place, right time, īstajā vietā, īstajā laikā. Tad es to interpretēju kā apstiprinājumu, ka viss ir ok, bet tad, kad man sāka radīties vienā cipara arī brīžos, ka varbūt tās manas domas nav tik pozitīvas vai autentiskas, un man tā patrādās vienā cipara, tad man likās ok, šitas kaut kas nav kārtībā. Te kaut ko es laikam tomēr nesaprotu. Vienu brīdi bija pat tā, kad man šausmīgi gribējās noskaidrot visus ciparus. Es lasīju, skatījos, un man tik tiešām viss arī rādījās cipari, tur sākot no 11.11, beidzot ar jebko, ko vien var kādā salikt. Tas ir labs jautājums, ko tas man nozīmē. Es nezinu. Es arvien vairāk un vairāk laižu vaļā to kontroli. Ja es viņus redzu, man ir tāds, ok, forši, nu, nekas īpaši vairāk. Jā. Bet kaut kādā vienā brīdī es biju pilnīgi sajūtas ar to prātā, man likās, man vajag visu noskaidrot. Un jo vairāk tu mēģini noskaidrot, jo vairāk viņi rādās, un tu sajūti savu vairāk prātā. Beigās atbildes nav. Un tad tā arī nesaprot, kas man liekas, jebkurā jomā ir labi neiet galējībās. Protams, tieši tā. Tad, ja mēs zinām, kaut kādās galējībās, tas nav ne veselīgi, ne labi, ne vienam. Jā. Un tad sākās sinhronitātes ar kaut kādiem teikumiem, ar kaut kādiem notikumiem, kur cilvēks pasaka to, ko es pirms tam minēju jau. Tā kā ir jāplūst, nav ko kontrolēt. Tieši tā. Kas ir tavas vērtības? Vērtības, nu tā lieta, kas man pēdējā laikā arvien vairāk nāk, nu, tā kā teikt, uzpeldi, ir mana vērtība, brīvība. Brīvību es ļoti augstu vērtēju, un tā man ir ļoti svarīga. Un, protams, ka pēdējā laikā pasaulē tā brīvība tiek ļoti ierobežota, un mēs tiekam ļoti ierobežoti gan Latvijā, gan pasaulē. Un to es ļoti spēcīgi izjūtu, jo, jā, tā man ir ļoti, ļoti liela vērtība, un es ceru, ka mainīsies kaut kas, un ka brīvības mums kļūs vairāk, nevis mazāk, un ka mūs mazāk kontrolēs, un mēs varēsim darīt un dzīvot tā, kā mēs gribam.
ja mēs būtu visi apzināti, es domāju, ja mēs visi ietu šo apzinātības ceļu, tad mums būtu daudz lielāka brīvība, jo tad es domāju, ka lielākai visiem apzinātiem cilvēkiem tomēr brīvība tā ir ļoti liela vērtība. Mm-hmm. Un, diemžēl, tie, kas tur sēž augšā mums, tiem nav nekādas apzinātības. Tieši tā. Tā kā biznes un mankārība. Ego, ļoti liels ego, milzīgs ego. Es uzskatu ārprātā liela ego. Tur tas atkal cits stāsts. Vakar es īstenībā ļoti interesanti kvotu domu graudu uzgāju, neatceros kur. Bet par to, ka atrasties šajā pasaulē, šajā matērijā ir ļoti... tas bija no kaut kāda garīgā skolotāja, kas channelingo un tā tālāk pēta tās visas lietas, kad atrasties šeit un tagad šajā pasaulē ir ļoti drosmīgi, jo šī pasaule ir kaut kas īpašs un tās dvēseles, kas šeit atrodas, viņas ir īpašas un viņas ir ļoti drosmīgas, lai viņas te būtu. Un, diemžēl to mēs arī redzam vēl joprojām aug un aug diagrammas par pašnāvībām, it īpaši Latvijā. Mēs, diemžēl, esam viena no top valstīm Eiropā. Un to mēs redzam, kad Covid laikā kā tiek noklusēts. Un man diezgan daudz arī tādi, kas ir saistīti ar šīm lietām, policisti un tā tālāk cilvēki, viņi saka, tik tiešām liek noklusēt pašnāvības. Par viņām neko nerunā. Un tas, ko mums kaut kur parāda kaut kādos medijos, tas ir īstenībā tur procentiņš no tā, kas īstenībā notiek aizkadrā. Jā, es arī savā ziņā saprotu tās dvēseles, kuras neiztur šeit, un viņas padodās. Bet ļoti interesanti tieši skatījums Vošam ir pret pašnāvībām. Mm-hmm. Jā, mums reliģijā māca to, cik ļoti slikti. Ka tas ir grēks. Tas ir vislielākais grēks. Jā. Atņemt savu dzīvību. Mm-hmm. Tad Vošam tas uzskats ir, viņam parunājāties ar Dievu, jā, ir tāds, ka pašnāvības, es negribu atbalstīt neko, protams, bet tas, tiešām tas nav tāds, ka mums būtu kaut kas jānosoda tie cilvēki, kur izvēlās, tā ir tā kā izvēle. Un es domāju, ka tur arī pietiks, jo viņš runā arī par slepkavībām, un tajā tēmā es laikam vairāk neiešu. Vai ne? Parāk smagi varbūt tā var. Šis ir cits tās, cits saruna, jā. Jā, bet tiešām mūsu pasaulē būtu ir grūti, mm-hmm, Jā, ja tu vienkārši vēlēsi būt daļa no sabiedrības kā aitiņa, kas seko visam, ko saka, tad varbūt nav nemaz tik grūti, bet tikko kā tu esi nedaudz pagaršojis to apzinātības ceļu, ir grūti dzīvot kastē, jā, ārprātā grūti, un nav jānonāk fiziskā apcietinājumā, lai saprast, ka mēs visu dzīvi esam dzīvojuši savā mentālajā apcietinājumā. Tikai dzīvē mēs redzam 3D fiziskas, teiksim tā, redeles, bet stieņus, bet savā mentālajā mēs to neredzam. Bet, tas ir tāds smagais pasākums. Ja tieši tā, kā tu teici, tā vislielākais būrītis, kas mums atņem brīvību, pat nav kaut nav kādas valsts fiziski, vai jā, policija vai, es nezinu, jā, valsts iekārta vai ierobežojumi. Tās pat nav tās lielākā tā mūsu kastīte, mūsu lielākie mm-hmm ierobežojumi ir mūsu prātā. Precīzi mūsu paši, jā. Un mēs esam paši atbildīgi pie tā, vai mēs atversim to būrīti, vai mēs viņu neatversim. Norīsim atslēgu un vieglāk paliksim būrītī, lai miers, lai nekas, lai nav jānesa atbildība. Jā, nu un tad, laikam, mēs nonākam ar runām par valdību un par medijām un visu to. Mēs nonākam pie manas otrās lielākās vērtības. Es nevarētu teikt pirmā, otrā, bet jā, tā esam šie domājums, vēl dienas, jā. Mm-hmm. Un, protams, tas ir patiesums. Un, kad cilvēki runā patiesi, dalās, nemelo. Tas droši vien tā ir man otrā vērtība. Nebaidās būt autentiski, nebaidās būt kaili. Tieši tā, jo es domāju, ka tieši tajās situācijās, kad mēs esam godīgi, taisnīgi, ir gan vislabākā komunikācija, gan arī mm-hmm vislielākās dāvanas mums un meli un netaisnīgums un negodīgums tikai ieved dziļākās kaut kādās bedrēs. Te es gribu ātri izstāstīt to savu skatījumu, runājot par nekustamiem īpašumiem, ka, piemēram, ļoti bieži man prasa kaut ko par tām mentālo pusi, tad saka, mums aizdzētu būt tā kā betonam. Jo betons ir īsts, viņš ir atkailināts. Viņam redzam visus, teiksim tā,
rūpnīcas defektus, mēs redzam plaisas visu. Un tad, kad ir virsū smukais reģipsīts uzsists, kurš ir skaists, un viņu var nokrāsot, ja kādā krāsiņā gribam, un ieklāt smuku grīdu un grīdlīste, un to visu pārdot skaisti, bet, ka pieklāvējam, tad tur ir tukšums iekšā. Mm. Jo reģipsis sienas skan, un nevienam viņas nepatīk. Viņas ir neīstas, viņas ir tādas perfektas, bet tas, kas ir perfekts, nav īsts. Jā. Betons ir kaut kas tāds, kas stāv, stāvēs, lai virsū ūdeni, viņš var būt mitrumā, bet viņš nesagrūs, viņš var būt lēnām sāks palikt ne par tik spēcīgu, bet tāpat tās betons, viņš ir kails. Jā. Viņš ir tāds, kāds viņš ir, tas ir tas, ko es vienmēr novēlu cilvēkiem būt īstiem un autentiskiem. Tieši tā. Nebaidīties, ko cits saka, es atvainojos, lai to pilnīgi piekrītu. Nē, es pilnīgi to piekrītu, un tā ir taisnība, un tas ir, kā ir jādzīvo, un kā ir jābūt, tas ir vienīgais pareizais uzskatu ceļš, skaistākais ceļš, labākais ceļš, bet es vienkārši iedomājos, ko man esmu pateicis, tādu ļoti smieklīgi tādu izteicienu papildināja mani, negluži par tēmu, bet... Droši. Kad mēs, neatceros, bet ar ko mēs kaut ko runājām, un es teicu, jā, man ir puķis galvā, man ir putne galvā, mm-hmm. un es esmu tāda, manā būrītī ir putne un puķis. Mm-hmm. Un tad cilvēks man teica, nu, tas ir labi, ka ir putne un puķis, jo slikti ir tad, ka tas būrītis ir tukšs. Tieši tā, būrītis nevar būt tukšs. Jā. Un runāt arī par to autentiskumu nevienmēr sanāk. Protams, es tieši šeit arī varu skaisti sēdēt un runāt par betonu. Nu, nav tā, ka man vienmēr sanāk dzīvē. Es arī kļūdos, un mēs visi kļūdamies, un nesanāk tā, kā gribētos, bet vismaz mums ir saprotams ceļš, uz kur iet un uz kur tiekties. Jā, un arī ir ļoti forši tas, ka, ja agrāk, piemēram, Instagram pasaules, es esmu tās Instagram pasaules mm-hmm. tāds iedzīvotājs, mm-hmm. bet bija agrāk tā, ka vajadzēja visu skaistu, un visi mēs tēlojam, ka mums iet labi, ka mums nav nekādas problēmas dzīvē, nofilmējam stories vai bildes tikai tad, kad viss ir labi. Protams. Bet šobrīd cilvēki grib redzēt autentiskumu, grib redzēt patiesību, un viņi grib redzēt arī tās kļūdas, viņi grib redzēt arī, ka cilvēkam iet slikti līdz ar to, ja agrāk tiešām daudz gadus atpakaļ es liku bildes un stories tikai tad, kad man iet labi, un ne jau es slikta kaut kāda nolūka, jo es gribēju iedvesmot cilvēkus. Mm-hmm. Un kā es viņus iedvesmošu, man iet slikti, žēlojiet mani. Jā, protams, jā, upuru poze. Jā, es negribēju rādīt, kad man iet slikti, bet tad es sapratu, ka cilvēkiem es tomēr varu, ka es ar viņiem varu, nu, gan būt patiesāk, gan es ar viņiem varu dalīties savā sāpē un savā pieredzē, arī mm-hmm. sliktajā. Jo arī no labās pieredzes, no sliktās pieredzes mums bieži vien nāk kārā kaut kas labs, mēs varam mācīties, un kāpēc gan nemācīties no citu kļūdām. Mm-hmm. Bet varbūt kāds tieši no manas auditorijas, no maniem sakotājiem ir tieši kaut kam līdzīgam mm-hmm. cauri, un varbūt es viņu varu atbalstīt, viņš var mani atbalstīt. Un viņi zina, ka viņi nav vieni. Un zinu, ka nav vieni. Tieši tā. Tieši jo tas tā tēlošana, ka mums visu laiku viss ir ideāli un labi, tas, nu, nepie kā labi īstenībā nenovad. Mēs visi esam cilvēki, un cilvēki novērtē šobrīd patiesumu. Mm-hmm. Es domāju, ka ļoti daudz cilvēki iet šim procesam daudz vieglāk cauri, ja viņi zināt, ka viņi nav vieni paši, un ka viņi nav vienīgie, kuriem ir šādas te problēmas. Jā. Es domāju, ka ļoti daudz arī pašnāvības nenotīt, ja tāpēc viņi zinātu, ka, reku, šis te veiksmīgais cilvēks arī ir tā jūties, un tas ir process, es arī tā tad eju cauri, jo man kaut kas labāks ir otrā pusē. Otrā pusē bailēm ir tas skaistums, un ja mēs piemēram paturpinām šo, tad mēs nākamais jautājums tev ir, no kā tev ir baila? Kas ir tavas bailes? Bailes manas, tur tā dziļa, tad ir jārok. Nu, es varētu to pateikt ļoti vienkārši, man ir bail no augstuma. Bet tu zini, kad es gribu dziļu Bet tu zini, ka es gribu kaut ko citu, man ir bail no augstuma, bet kad mēs kāpām uz jumta, man bišķiņ pat, bet tas ir arī kaut kas, ar ko es cīnos un ar ko stāju. Tā kā ļoti labi, ka mēs kāpām uz pretī. Taču, protams, tā, lai es tagad pilnīgi atkailinātos un izģērbtos un pateiktu, šobrīd man ir lielākās bailes, tieši nezinu, par to esmu domājis un sapratusi, tāpēc man ilgi nav jārokās savā prātā. Es zinu, ka viena no lielākajām manām bailēm, ar kuru es strādāju, protams, ka, jo pirmais ceļš tieši tāpat kā alkoholiķiem ir apzināšanās, un es strādāju ar vientulību. Es baidos no vientulības. Tā ir viena no manām lielākajām bailēm, bailes no vientulības, un otra no manām bailēm ir bailes no neizdošanās.
no neveiksmes, no tā, ka man kaut kas nesanāks, bet, protams, ka es ar to strādāju un tiešām ļoti labi ir to apzināties. Un arī, kad kādreiz man varbūt ir šīs te bailes, un es ne jau vienmēr mēs apzināmies šīs te bailes. Mēs kaut ko daram, un tad mēs sākam baidīties, mums ir slikti, mēs cenšamies pa visu spēku, lai mums tas izdodās un tādā garā. Bet tieši apzinoties to, ka šīs te, kāpēc es to vispār tagad daru? Mm-hmm. Jo bieži mēs to daram neapzināti, es to daru daļu savām bailēm, tad mēs ar viņām varam strādāt. Līdz ar to, jā, apzināšanās, tas ir pirmais solis uz izārstēšanos, tāpat kā anonīmiem alkoholiķiem, tāpat arī anonīmiem. Bet ne tik anonīmajiem dvēseles racējiem tādēļ. Tieši tā, jo tas ir īstenībā ļoti vientušs ceļš. Es tev piekrītu un paldies par to, ka tu biji atklāt un tu pateici tā, kā ir. Jā. Šis bija ļoti spēcīgi. Nebija viegli. Paldies, ka tu uzticējies. Tu esi laimīga? Es pavisam noteikti esmu laimīga, bet tas arī ir... Mēs vienmēr pēc kaut kā dzenamies, un tā ir tikai cilvēka psiholoģija. Mēs nekad... Manuprāt, nevarēsim būt ideāli laimīgi. Mēs varam būt laimīgi tajā mirklī tiešām nosēžoties meditācijā, savienojoties ar savu patieso esi, savienojoties ar visu enerģiju. Nu, tad es jūtos, iegūstu šo laimes sajūtu. Laimes sajūtu es iegūstu nepārtraukt no dažādām lietām, bet ir svarīgi apzināties tieši arī šīs lietas, kuras mums sagādā šo laimes sajūtu, un saprast, kas mums dara laimīgus. Tas ir tas pirmais. Un globāli, jā, es varu teikt, ka esmu laimīga, īpaši šeit laimes sajūtā man papildus deva tas, ka es sapratu šo te savu piepildījumu, ka daloties, iedvesmojot citus un mācot citus savās zināšanās, jā, es kļūstu laimīgāk. Tieši šis te došanas process, tas ir ļoti, ļoti svarīgs man laimē, un, tiksim, runājas ar cilvēkiem, lielai daļai tā ir. Mēs iegūstam ļoti lielu laimes sajūtu, kad mēs dodam. No atgrieziniskās saites tieši tā. Jā, jā. Un, protams, ka ir kaut kādas lietas, pēc kurām es tiecos nākotnē, kuras es gribu sasniegt, bet... Bet viss ir process. Tas ir process, pamatā. Un viņas mani nedefinē. Es nevaru teikt, vissliktākais, un es esmu bijusi tajā iekšā, kad mēs dzenamies pēc kaut kā, un mēs sakam, ka tad mēs būsim laimīgi. Mm-hmm. Man bija ļoti izteikta tas, ka es nebiju laimīga. Es neatceros par bērnību, droši vien, ka bija laimīga, mm-hmm. bet tādos pusauģi gados, tādā jauniešu gados, es jūtu to, ka es neesmu laimīga, un es visu laiku domāju tā, es pabeigšu šo mācību gadu, laimīgi. Un es būšu laimīga vasarā. Es pabeigšu vidusskolas, būšu laimīga, jo es aizrašu no ķegumā 5 uzaugu, es aizrašu dzīvot uz Rīgu, tad es būšu laimīga. Es pabeigšu pēc tam augstskolu, jo augstskolā bija Zviera augstskolā, nu grūti jāmācās. Es pabeigšu augstskolu, tad es būšu laimīga, jo tad es varēšu strādāt un ceļot un baudīt dzīvi. Un tad, apmēram, es nezinu, es tur atradīšu savu mīlestību, ja man būs otrā pusī, tad es būšu laimīga. Bet ja mēs cenamies visu laiku pēc kaut kā, mums būs kaut kas cits, pēc kā dzīties, un mēs tad tiešām nekad nebūsim laimīgi. Un ar to ir jābūt laimīgam, jāiemācās būt laimīgam, un tev to var iemācīties, un tas ir jāiemācās būt laimīgam šajā te mirklī. Mm-hmm. Bet savas dzīves laikā es esmu arī gājusi dažādiem posmiem cauri. Man arī bijusi klīniska depresija, par ko es īstenībā nekad neesmu runājis publiski. Pirmā reize. Mēs varējām parunāt par to. Jā, bet okay, es uz to es tā lēnām eju, varbūt, ka es uz to eju, es zinu, ka es ar to gribēšu dalīties, jo es uzskatu, ka ir jādalās. Jo tiešām ir jādalās. Jo esmu bijusi tajā smagajā depresijas stāvoklī, un esmu no viņa izsiparojusies. Un es zinu, kā no viņa izsiparoties, jo tiešām daudziem tiem, kur varbūt ir uz tā pašnāvības sliekšņa vai uz kaut kāda tādas apātijas depresijas, kad viņi arī neredz dzīvē jēgu. Es zinu, ka ir jādalās, un es noteikti ar to dalīšos. Es kļūstu arvien gatavāka, tas nav vieglas temats, tas ir smags temats, bet tas ir ļoti svarīgs temats. Un tāpēc mums arī jāredz tas mirklis, kad kāds ir uz šīs te robežas, jo man neviens to nevarēja pateikt. Es joprojām gāju storijos, uzņēmu savu storijas, kad man ir priecīgs prāts, ka es tur daru visādas foršas lietas, kaut arī es nevarēju piecelties no gultas, kaut ko es izdarīju. Un nevarēja nepastrādāt neko, un tikai sēdēju uz dīvānu, un tupis varēja skatīties visu tikai stulbākos seriālus. Mm-hmm. Es neko nevarēju savā dzīvē darīt. Un apkārtēji to neredzēju. To neredzēju ne mani ģimene, ne to redzēju mani draugi, ne to redzēju mani sekotāji. Līdz ar to tas ir tāds aicinājums varbūt cilvēkiem, kuriem varbūt ir slikti, meklēt
šo te palīdzību un pateikt, jo tikai tad, kad es sāku teikt, es sapratu, ka man ir slikti, nu, ka man ir reāli slikti un nu, ka viss ir slikti. Mm-hmm. Tad, kad es sāku to teikt cilvēkiem, ka man vajag palīdzību, tad es arī to palīdzību atradu. Es pati nebūtu tikus galā. Mm-hmm. Līdz ar to, ja ir šī problēma, ar to var tikt galā, es esmu jutusies tā, ka dzīvē nav jēgas un kad nu, viss nu, nav jēgas. Man nav jēgas celties no rīta. No visu tā var izcipurāties. Tāpēc ir jāmeklē palīdzību, ir kādam jāpasaka. Šitas bija spēcīgi, jā. Es tev ļoti labi saprotu, jo es arī esmu bijis tajā melnajā vietā, melnajā tumsā. Tik tiešām ar to ir jādalās, jo es domāju, ka ļoti daudz ir tur. Ļoti daudz un ļoti daudz padodās tāpēc, jo viņi domā, ka viņi vienīgie tādi. Man arī likās, ka es esmu vienīgais tāds. Un man likās, ka esmu tāda neveiksminēta. Nu, kā es esmu Protams, tikai to es tāda, neviens cits tikai nav, pasiet, kā visiem viss notiek. Man kauns bija to kādam teikt, bet nu, tas ir jādara, ir jāsaka un ir jāmeklē palīdzību. Viennozīmīgi par to runā, viennozīmīgi redzot, cik tev daudz ir sekotāji, cik ļoti liela tev ir auditorija un tāda lojāla auditorija dalies. Ja tas ir tas, ko es arī daru un darīšu un dalīšos. Tieši šajā autentiskajā sajūtā, nevis pasīstas čalis ir pašnāvniecis un kādreiz tur bija depresīvs, bet tieši dēm tas čalis bija tādos mēslos un viņš tagad ir šeit un viņš pasīst, kā viņam viss sanāk tāpēc. Sanāc un vēl viņš ar to dalās. Jā. Viņš ir drosmīgs. Jā, tieši tā, jo nav viegli, protams, nav viegli un viennozīmīgi es tevi iedrošinu to darīt. Forši, ka tu atklājies un pateici to skaļi. Paldies par šo atklātības telpu un es daudz ko pateicu tādu, ko es... Kad mums bija tā enerģija, ka varējām atklāties, teiksim tā, kad bija tāda uzticība un bija tas tā sajūta, ka var. Un nekas nenotiek tāpat vienkārši un noteikti būs skatītāji, kur skatīsies, klausīsies un viņiem būs tieši šajā podcastā tas, ko viņiem bija nepieciešams dzirdēt, kas viņiem bija svarīgs šajā mirklī. Precīzi, tā kā... Ok, es redzu, ar ko mēs varam kopā uztaisīt veselu kampaņu šajos nolūkos, mierīgi daloties ar pieredzi, kur ir ļoti, ļoti melna. Bet paldies, ka tu padalījies un īsumā par to uz šīs nos mēs arī varētu beigt stundu paskrēju vienkārši nereāli ātri. Jā, paldies tā rauk. Paldies tev, tu tik seni biji redzēta un prieks, ka pagodināji, paldies, ka ieradies, paldies, ka dalījies, paldies, ka uzticējies un pateici skaļi tādas lietas, kuras tu nebija teikusi. Tas ir ļoti svarīgi. Paldies tev liels. Paldies tev. Paldies visiem klausītājiem, skatītājiem. Paldies Deividam, kurš ir aiz kamerām un aiz visas tehnikas. Jā, klausamies, skatāmies, iedvesmojamies, palīdzam viens otram un visā citādi. Esam laimīgi. Tieši tā. Paldies tev liels. Čau visiem. Paldies tev. Čau.